tad, kad mēs beigās saprotam, kāda ir Dieva mīlestība pret mums, mums pāriet šaubas par to, ka Dievs grib, lai man labi klājas, ka Dievs grib, lai es esmu vesels, ka Dievs grib man finansiāli izvest cauri, ka Dievs man aizstāvēs un palīdzēs. Faktiski, viņa mīlestība izlabo visas mūsu teoloģijas misēkļus. Un ja tu šodien neesi pārliecināts, ka Dievs ir tavā pusē, ka viņš tev vēl labu, un jā, ir brīži, kad tu dari aplam, kad tu pretojies Dievam, bet viņš nav sliktāks par mums vecākiem. Mēs taču arī pārmācam savus bērnus, bet mēs viņus nesviežam ārā pa piektā stāvu logu. Mēs nerīkojam viņiem autokatastrofas, mēs nelaužam kājas un nelaužam mugurkaulus. Mēs tā nedaram. Un jebkurā valstī par tādu audzināšanu cilvēku arestētu un lielikt cietumā. Un mēs apgalvojam, ka Dievs to dara, lai mums kaut ko iemācīt. Domāju, ka tas ir briesmīgs aizvainojums Dievam. Dievs mūs mīl. Un ja tu neesi par to droši, ka viņš ir tavā pusē, tev vienkārši ir sliktas attiecības ar Dievu. Un tev vajadzētu atgriezties tajā vietā, kur tu kā zars esi pieķēries savam kokam. Un tu zini, viss, kas ir kokam, ir tev. Viss, kas viņam ir, to visu tu dabūs. Viņam nav darbu laika, viņam nav pieņemamās un nepieņemamās stundas, viņam nav garstāvokļa maiņa, viņš mīl tevi un tas ir mūžīgi. Ja šodien tavā sirdī nav slavas dziesmas, ja tu jūties nomākts, nedrošs, ja tu neesi drošs vai Dievs ir 100% tavā pusē, tu esi par maz pavadījis laiku Dieva mīlestībā. Par maz. Un Dievs pie tā nav vainīgs. Viņš ir atvērs savus vārdus un gaida tevi. Tava ticība ir vāja. Un tev grūti noticēt, ka Dievs grib tevi dziedināt. Ka grib tevi izvest no tā finansiālā sēkļa, uz kuru tu sēdi jau gadiem ilgi. Tas nav tāpēc, ka Dievs ir aizgriezis savu krānci. Vienkārši tu neesi pavadījis laiku viņa mīlestībā. Mīlestībā.